Nevis slinkojot un pūstot, tēvijai būt vējiņi, tie ir tikai daži Jurjāna Andreja darbi. Godinot mūziķi 165. Jubilejas gadā, viņa mājās Meņģeļos kopā esot vairāk nekā 400 dalībniekiem izskanējis brīvdabas koncerts. Šajā vietā nu, arī tā dziedāšana ir tāda īpašāka, jo mēs zinām, kur mēs atrodamies, ka šeit ir dzimis un audzis viens no latviešu, ne tikai klasiskās kurmūzikas, bet latviešu vispār klasiskās mūzikas pamatlicējiem un attīstītājiem. Pie tam ne tikai Jurjāna Andrejs, bet arī viņa brāļi ir likuši ļoti nopietnu ārtavu mūsu klasiskās tradīcijas pirmsākumos. Tā vieta ir ārkārtīgi brīnišķīga un vispār koncerts jau arī tik sen mēs neesam bijuši šādā, nu, kopā. Pie dabas, tik daudz koru, orķestris. Tik glaznainā vietā, kāda ir ērgļi un Meņģeļi un ļoti skaisti. Es domāju, ka jā, šeit šokar bija tā burvība ar visu to, ka dziesmas laikā pēkšņi parādās saule it kā pieburta. Šeit ļoti skaisti skan un, protams, kā koristam ir patīkami dziedāt un skatīties šiem kalniem un lejām un ezaru skaisti. Reti notiek, ka neapskaņo kori. Šoreiz neapskaņoja un man šķiet, ka mēs ieguvām. Mēs ieguvām viens otru, jo es kaut kā nevaru pārliecināt pārējos savus kolēģus, ka visi pasākumi, kurus apskaņo, to jau ielaužās vadu tehnoloģiju sistēma, kurai absolūti nav dvēseles, viņai nav arī tas, kas ir kora pamats, ansamblis. Kā var mikrofons noansamblēties? Nevar. Tāpēc es laimīgs, ka šodien nebija nekādu mikrofonu, ka mēs dziedājam tīri bez kādas apskaņošanas. Koncertā izskanēja gan skaņdarbi no nākošo dziesmu svētku repertuāra, gan, protams, Jurjāna Andreja mūzika. Viņa tā mūzika, viņam ir, viņš ir patiess, viņš ir romantisks un lirisks, bet tajā pašā laikā bez tāda saviltota tā salduma. Viņš ir patiess un var just, ka tur parādās tas, ka viņš ir bijis prom un viņa ilgas caurstrāvo viņa mūziku. Komponists reiz teicis, ka nacionālās pašapziņas dzirkstele, ko mūsu senči spējuši saglabāt, ir dziesmu nopelns. Šādu pārliecību pauš arī svētku dalībnieki, piebilstot, ka ir būtiski arī neaizmirst mūsu valsts mūzikas dižgarus. Ja mēs zinām savu vēsturi, tad mēs zinām arī to, kas mūs sagaida mūsu priekšdienām. Ja mēs tiksimies šeit un dziedāsim, tad ir cerība, ka mēs pastāvēsim. Tā principā eksistenciāla lieta. Tas mums visiem, visai mūsu tautai vajadzīgs. Tās ir mūsu saknes, mūsu vēsture, mūsu kultūra. Mēs tās mēs nevaram nekas. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.